Vēl nesen vējš te dzenāja smiltis. Tagad augošā Rīga cērt savas saknes pagātnes krāsmatās. Elpa aizraujas, kad redzam, kas iespējams, kad visi iet kopsolī. 5 gadus ceturkšņa plānu celtnieku brigāde izpildījusi pirms termiņa. Brigādes vadītājs, inženieris, darba sarkanā karoga ordeņa kavalieris Kaspars. Rasētāja Munda, Politehniskā institūta studente un līdzās viņai Vidagas darba spars. Savs laiks darbam un savs atpūtai. Rīga, es vēroju tavu jaunību un atkal smaidu. Mēs esam enerģijas pārpilni, tāpat kā šī pavasara saule. Ir mais, ir miers. Kaspars ievada jaunos speciālistus darba dzīvē. Un lūk, jaunajam atslēdzniekam šodien jubilēja. Viņu sumina viss kolektīvs. Lieliski! Vai tad var strādāt citādi? Augošo būvi gaida mūsu dzimtenes darba ļaudis. Šīs daudznacionālās brigādes veikums ar katru dienu reliefāk iezīmē jaunu kontūru Rīgas siluetā.